Lēkājam starp rindām un joprojām gaidām ciemos frizierus. Jā, nu, mans izskats arī par to liecina. Priecājamies par mūsu kamaniņniekiem, jā, jo pasaules čempionātā, un tas ir pasaules čempionāts, mūsējiem dabūja divas medaļas. Šits piedalījās pie abiem gadījumiem, bronza divniekos un arī stafetē arī bronza. Taču kopumā jāsaka, ka kamaniņnieki šī jaunā paudze, ja neskaita šits, kas ir tā kā tāda vectētiņa, kas tur viņas došiem pieskat visu to bariņu, jā. Nu forši tās sajūtas ir tādā izpratnē, ka mēs redzam gan arī rezultātus, gan arī redzam attieksmes un tamlīdzīgi un tamlīdzīgi. Interesants ir treneru atzinums pēc šī čempionāta, ka meitenēm, nu tās ir dāmu konkurencē mūsu meitenēm jāmācās pareizi gulēt kamanās. Nu, tas ir tik mīļi, vai ne? Tā saka treneris, un ko nozīmē pareizi gulēt? Nu, lai skatās uz vācietēm, lai skatās tur uz austrietēm, nu tur pareizi guļ. Nu, mēs arī tagad pie ekrāniem mēģinām saskatīt atšķirības. Kā ir pareizi gulēt uz kamanām. Mums ir divi Eiropas čempioni. Pagājušajā nedēļā par tiem kļuva Bai Bendik un Andrejs Rastergojevs. Tie ir tā sauktie maizes mači. Un kāpēc tie ir maizes mači? Pirms pasaules čempionāta no laika gala latviešu biatlonisti ir piešaušies, ka viņi savus uzpleķus var spodrināt tieši Eiropas čempionātā. Un kāpēc spodrināt? Tāpēc, ka konkurence ir mazāka, bet viņi pie tā nav vainīgi. Tā ir citu problēma, ka viņi nebrauc uz Eiropas čempionātu. Tāpat, piemēram, ja Rastergojevam ir 50 no pasaules 50-nieki, tikai 7 piedalās, it kā var teikt, tikai 7 piedalās Eiropas čempionātā. Pagā. Bet tie, kas piedalās, tie tak piedalās. Visi taču grib uzvarēt. Turklāt, kā jau esmu teicis arī agrāk, biatlonā ir tāda īpatnība, ka ne tikai jāmāk slēpot, jāmāk arī šaut. Un attiecīgi, ja Andrejs Rastergojevs un Bai Bendik ir izdarījuši visu, lai būtu pirmie šajā konkurencē, konkrētajā, tad uzvarēt jebkuros mačos, pat sētas mačos vai pagal mačos, nav viegli. Pamēģiniet, nav viegli būt pirmajiem. Bet tādā veidā viņi arī nopelnījuši ir atzinību pie Latvijas Olimpiskās vienības katliņa un noliekot uz galda Eiropas čempiona godus. Jā, tas ir arguments. Ja tas viņiem palīdz sagatavoties pasaules čempionātam, kā arī apgalvo abi divi mūsu šī brīža Eiropas čempioni, un pasaules čempionāts būs teju, tad, nu, lai tad izdodas. Tas vēl lielāku prieku radīs mums visiem, kas jūt līdz šiem mūsu censoņiem. Miks Indrašs pārstāv komandu, kas no laika gala, nu, pat ne no laika gala pēdējos gados tiek saukts par bāzes klubu. Jautājums tikai par kādas bāzes. Ja? Izlases noliekam malā, jo izlase un ar Dinamo tur maz sakara, bet tikpat labi tā var būt sakaņu bāze, tā var būt datu bāze. Nu, ārkārtīgi daudz bāzes pasaulē. Beisbola arī ir bāzes, kur izskrien cilvēki pa apeli. Ja? Bet Miks Indrašs pēc vienas no spēlēm ir teicis lūk šādas vārdas. Lēdz ir pilnīgi dirsa. Nu ko, viņš noraksturoja ne jau tikai vienu vakaru. Viņš noraksturoja visu sezonu kopumā. Taču, manuprāt, ka ir vērts tomēr uzteikt Pēteru Skudru. Treneris Pēteris Skudra šajā sezonā, nu, viņš ar jūtam uzlabojas kopējo vārdu krājumu un izteiksmes līdzekļus, jo saprotiet, pēc katras spēles ir jāatrod kaut kāds citāts vai atziņa par to, kas ir noticis laukumā. Un parasti notiek tikai viena lieta, ja, pārsvarā, zaudējumi. Tātad, kas raksturo Pēteru Skudru? Nu, šie teikumi. Ja, tātad, mēs pēc konkrētām spēlēm, kad esam zaudējuši, lūk, cik daudzveidīgi tas izklausās. Nav kauns zaudēt tādu spēli pret tādu komandu. Ja? Ar katru dienu mēs kļūstam, un mums ir jākļūst nedaudz labākiem. Šoreiz puiši spēlēja jau no mača sākuma, un komanda izdarīja visu, ko varēja. Taču, ja paskatāmies, cik vārdu gūšanas iespējas mums bija, štruns pa zaudējumu, cik mums bija iespējas, mēs sākām spēlēt labāk visās jomās. Visās jomās. Pēdējā laikā izdodas arī metienu realizāciju. Mūsu vārtos sakrita viss, kas bija iespējams. To saka Pēteris Skudri. Un visbeidzot, viņš saka tā, čaļiem cepur nost par to, ka spēlē ar pašatdevi un nebaidās spēlēt un veidot momentus. Mēs šajā sakarā varētu teikt, paldies sētniekiem, ka viņiem tādu pašatdevu tīrot sniegu uz ielām. Ķirurgs Malacis nenokļūdījās laba pašatdevu, izoperējot kārtīgo aklo zarnu. Un kas tad tur vēl ir? Iedomājieties, hokejistiem pašatdevi, jārunā par to, ka viņiem beidzot, ka viņi spēlē ar pašatdevi. Tā ir profesija, veči, ejiet laukumā spēlējiet. Jā, nu, ja trenerim, jā, bet ko tad treners var darīt? Trenerim, tas ir nu, pēdējais alfabētā, vārdu krājuma alfabētā, kur viņš šaka, nu, tagad
tagad pa paša tev kaut kas jāpasaka, jo viss pārējais ir noticis. Bet kopumā saka, ir skudra malacis, ir izturējis šo sezonu, lai gan te vēl dažas spēles ir, bet kopumā nu, nebija viegli. Ja? Nav viegli, ja? Tur zaļas pēc zaļa, bet teikumi veidojas ar emocijas. Nu ko, Pilmēnes iespaidā Rezeknes mērs ir pateicis, ka viņš arī domā tieši tāpat kā Mārtiņš Bondars, ka Rezeknē vajadzētu rīkot pasaules hokeja čempionātu. Patiešām pagājušā nedēļa bija labs Pilmēnes. Taču pagājušā nedēļā pie mums viesojās arī Starptautiskās hokeja federācijas amatpersona. Nu, mūsu cilvēki tā kā apčubināja, taču prombraucot IHF cilvēks, teica tā, palika vēl daži specifiski jautājumi, uz kuriem IHF gaidīs atbildi šodien, pirmdien. Šajā pirmdienā no Latvijas puses gaidīs atbildi. Viņš tā kā daudzskaitlīs saka, gaidīs atbildi uz vairākiem jautājumiem. Principā jautājums vienkārši, ja, cik Latvija miljonus atvēlēs šim čempionātam, jo ja kādam ir nauda, tad to pasākumu rīko. Ja nav, tad IHF meklē tos, kuriem ir nauda un stāstīt pasaks to, ka IHF šajos bada laikos paši kaut ko tērēs, tas ir ārkārtīgi, ārkārtīgi naivu. Un visbeidzot Dallas Mavericks, stāsts ir par zāļu komplektiem, tad ir motorzāļis, ir fuksīts, ir vesels gaters, viņi tur ir sakrājuši komplektu, tad tie ir zaudējumi. Un kā jau tādās reizēs ir nemieris, jo mūsējais, mūsu galvenais puika Kristaps Porziņš tur spēlē, un mēs skatāmies, kas notiek, Kristap, kā tur kā. Bet Dallas Mavericks jums ir jāatcerās, tas ir stāsts par Luku Dončiču, un tāds tas būs līdz viņa karjeras beigām, jo viss ir pakārtots tieši viņam. Šis ir viņa karjeras trešais gads, komanda, treneri, vadība skatās ar baltiem simtiem, kā viņu apčubināt, kā nenodarīt pāri, jo vasarā piedāvās lielo līgumu, un lai tik Dončičs nedomā kaut ko citu, jo tur var izspēlēt dažādas kombinācijas saistībā ar kolektīviem līgumiem, ko spēlētāji var darīt un tam līdzīgi, un ja ir nemierā, tad var tur atkal demaršs veidot, bet labi, šobrīd Dončičs spēlē tā, kā viņš māk, viņš ir izcils saspēles vadītājs, viņam ir izcila meistarība, no 14 gadu vecuma viņš ir pieaugušo basketbolā, attiecīgi mēs varam teikt, diez vai viņa raksturā kaut kas mainīsies, diez vai viņa spēles manierē kaut kas mainīsies, un kopumā, nu kā viņš spēlē tā spēle, un ja komandai nesokas, tad nu, lielā mērā, ņemot vairāk, cik daudz viņš ir ar bumbu, nu, viņam jāpaskatās ir spogulī. Taču kopumā komanda ir ļoti profesionāla un ir ļoti pacietīga, un nu, līdz brīdim, ka nesokas. Un pagājušajā nedēļā tāds brīdis pienāca, pret Utah Jazz divreiz dabūja par īkli. Un tad pirmajā spēlē, pēc trešās trešdaļas, bija situācija epizode. Mēs parādām tagad fonā, ir epizode, kurā pārtraukumā spēlētā Soliņš, Dallas spēlētājs Soliņš ecējās, kapājās, Josh uzbrauca augumā, Josh Richardsons, es tā kā runāju tā kā pa sievu uzbrauc, bet nu labi, Josh Richardsons uzbrauc kārtīgi augumā Dončičam, Dončič ārkārtīgi kaislīgi atbild, tādu mēs nebijām redzējuši, Dončič, ka viņš tā ārdās uz Soliņu, ka viņš grib, ko jūs man te apvainojat, jo varēja nojaust pēc ķermeņa valodas, ka Josh Richardsons saka, klausies, tu zini, ka vispār basītīs pieci spēlē laukumā, kad ir vēl dažas situācijas, kurās tu var arī iedot citiem bumbu, jo, nu, kā ir, ja tu uzbrukumā pēdējā mirklī iedod foršu piespēli, un tā piespēle ir eleganta, nu lielākā daļa jau nav spējīga ar savām smadzenēm to sagramot tā uzreiz, jo tev rokas sāk tricēt, jau nekādu citu variāciju nav, ir jāmet, jāgrūž, tā tie ķieģeļi krīt. Nu, mūsējais šajā ziņā ir liels izņēmums, es domāju, Kristaps Porziņš, jo viņš māk realizēt šādās situācijās augstasenīgi, taču pieminot šo te pašu epizodu, kuru es norādīju pagājušajā nedēļā, kur uz Soliņa sākās ecēšanās, Kristaps Porziņš tur nav klāt. Viņš saprot, nu cik viņš var tur ņemties, jābūt ir profesionālam, viņš sēž tur tālāk uz soliņu, uzvilds krekliņu, uzvilds arī masku, nu un ko, nu un gaida, lai komanda izrunājas un tad es izdarīs laukumā to darbu, kas jādara, jo, ja kāds saka, zin kā, šie pa lielu nav tur spēlē, viņi visi pa lielu nav tur spēlē, tur var jau teikt, ka viņi visi tur ir pārmaksāti, bet tajā pašā laikā, vai tad viņi spieda naudu no saviem īpašniekiem, no savu klubu saimniekiem, nu nē, taču tad kāds viņiem par to maksā, tāpēc pārmest atkal vienam vai otram vai trešam. Ka cik tu daudz saņem un cik tu daudz atdod, nu, nē, mūsējais ir nopelnījis. Un viss izdarīs ir pareizi. Šobrīd, kas notiks ar Dallas komandu? Nu, paskatīsimies, kā viņi pārvarēs šo īpatnējo laiku, kurā faktiski Luka Dončičs nu, varētu tagad atrast savu pielietojumu NBA laukumos, jo tas, ka viņam sanāk savāk triple-doubles vai double-doubles, to viņš izdarīs un to viņš var izdarīt vēl nākamos 10 gadus mierīgi. Bet kā panākt to, lai vinnē komanda? Nu, tas ir viņa rokās. Un starp citu mums patīkam arī Kristap Porziņa rokās. Armand, ja tev patīk video, tu spied patīk un abonēt.
Nesanāk. Tas ir bez trīs gadījums. Skatītāji, spiediet jūs patīk un abonēt.